Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareiz laiks 7:01. Šobrīd Kurzemes rietumu piekrastē debesis lielākoties ir apmākušās, nokrišņi ir mitējušies, bet citviet gan līst. Un stiprākie nokrišņi šobrīd koncentrējušies galvenokārt Vidzemē. Rīts ir silts, pat labam gaisa temperatūras svārstās no +5 līdz +10 grādiem. Valdošais mērens līdz brīžiem brāzmains dienvidrietumu vējš. Arī dienā saglabāsies mērens līdz brīžiem brāzmains dienvid puses vējš un ir gaidāms gan lietus, gan arī krusa, tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Un pērkona negaiss skars galvenokārt valsts austrumus, un tas ir gaidāms lielākoties dienas otrajā pusē. Bet brīžiem debesis skaidrosies un uzspīdēs arī saule. Gaisa temperatūra Kurzemē +5, +6, valsts vidienē +8, +9, valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no +7 līdz +10, +11 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim nedaudz līst, gaisa temperatūra šobrīd +5 grādi, dienā līdz +6, +7 grādiem. Debesis lielākoties būs apmākušās, brīžiem gan skaidrosies un arī Rīgā uzspīdēs saule, bet jārēķinās arī ar to, ka ir gaidāms lietus, brīžiem stipri līst, turklāt dienas vidū pastiprināsies arī dienvidrietumu vējš līdz 10-14 metriem sekundē.